Re! Viss ēters ir te! Krievijas sāktais un joprojām īstenotais karš pret Ukrainu pieminēts arī Aglonas galvenajā misē. Krievijas pastrādātie kara noziegumi pret Ukraiņu tautu nav prātam aptverami, tā paudas valsts prezidents esot Aglonā. Galvenā uzmanība arī šī gada vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētku tautas krustaceļā un svētajās misēs bija veltīta karam Ukrainā. Par mieru pasaulē lūkšanās vienojās vairāk tūkstoši cilvēku un līdzās kopīgiem nodomiem katram bija arī personīgs pārdomums. Pārdzīvojumu un gaidas, kas mudināja tieši šajā laikā doties uz Aglonu. Pateicības par ģimeņu kopā būšanu, lūgumi stiprināt veselību, vēlme kaut ko mainīt ikdienā. Tā ir viena maza daļa nodoma, ar ko cilvēki no visas pasaules ierodas Aglonā. Man noteikti gribējos šodien kaut nalielu ceļa gobulu paīt kojam uz Aglonu. Izkopu no mašanas verūsīt sveceļnieku grupas ar dzīsmām, ar to latgaļīšu valodu, ko es ikdīnā praktiski vairs nadzieržļu, tik cik ar bārnim sasarunājos. Un tos atmiņas un tāda svētku sajūta man ir. Aija šobrīd ar ģimeni dzīvo Vācijā. Tieši Aglonā viņa satika vīru, kurš šurp arī bija devies svētceļojumā. Pirms 21. Gada sasatikumās tieši šeit, netoļi pie Krista taisni tagad, kur mēs esam. Jā, tas ir priekš mums ļoti īpaša diena, jo tas ir tiešām jubileja priekš mums. Un mēs atcerām vienmēr to īpašā dienā, kad mēs pirmo reizi šeit tikāmies. Jā, es vēl toreiz latviski nerunāju, tāpēc nesaprotu arī neko, tāpēc bija vajadzīgs tulks, un viņa ļoti labi vāciski jau prot. Es jau vienreiz biju šeit, ne? Un man ļoti patīk šeit. Kā tu jūti? Es arī vienreiz te biju, bet es netik daudz atceros. Jā, skaisti, daudz cilvēki, bet jā, redz sauli. Vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki Aglonā rit 5 dienu garumā un vēsta par ģimeniskām vērtībām gan pasaules mēroga notikumiem. Šajā reizē tautas krustaceļa lūkšanas bija veltītas kara nopostītajai Ukrainai. Lai beigtos šis drausmīgais karš, tas ir lūgums numur viens. Un tiešām, kad es uzgāju pie Dievmātes, un es vēl kaut kā domājot par Mariupoli, tā ir Marijas pilsēta, ja? Nu, tā ir pirmā lūkšana, pārējās visas ir vairāk personiskas tādas. Ja. Aglonas bazilika ir Latvijas katolicisma centrs un pasaules nozīmes svētvieta. Svētku laikā un arī ārpus tiem katrs šurp nāk ar kādu savu nodomu. Piemēram, Inga pašlaik atgūstas no negadījuma ar motociklu un tieši tautas krustaceļu apmeklēja pirmo reizi. Kaut ko es daru varbūt tādu, kas nav pareizi, skatoties uz mani tagad. Un mēģināt saprast, jā, tu iekšējo savu sajūtu, jā, ko es tā daru, varbūt pārdomāt savu dzīvi, kas jādara, ko varbūt vajag atlikt maliņā, ko tur nevajag skriet. Nu, tā kā mēģinu atrast sevi šodien, jā. Aglona īpaša vieta. Man ir prieks arī, ka es dzirdēju to, ka ir cita konfesija cilvēki, arī bija arī neticīgi cilvēki, un tā es domāju, kā Dievs ved visus cilvēkus pie sevis. Man bija laiks, kad es 10 gadus braucu ar velosvētceļnieku grupu, kaut kādi 11 gadu ar kājām, bet šobrīd mans vīrs ir tik slims, ka es nevaru vairs viņu atstāt uz ilgāku laiku, līdz ar to. Un arī dēls ir invalīds, tā es atļāvos 2 dienas viņus atstāt un pabūt šeit, lai tiešām smeltu spēku turpmākai dzīvei. Man ir sāc Meinars, man šodien vārda diena, man ir 7 gadi. Esmu 29. Meinars visā Latvijā. Ko tu šodien novēlētu šajos svētkos? Nu, visiem, kas mēs te esam apkārt. Daudz laimes. Katordicīgo svētki Aglonā noslēdzās šodien ar galveno svēto misi. Lai arī svētkus varēja apmeklēt bez ierobežojumiem, bazilikas laukums nebija pārpildīts. Kopumā gan teju visas nedēļas garumā baziliku apmeklēja un lūkšanās piedalījās vairāki tūkstoši cilvēku. Ausmas Prukte Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales regionālā televīzija.